Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūkas 12. Nodaļā. Un Jēzus tiem sacēja, pielūkojiet, sargieties no jau kādas mantrausības. Pat pārpilnībā cilvēks nedzīvo no tā, ka viņam daudz kas pieder. Tad viņš stāstīja tiem līdzību. Kādam bagātniekam lauki ienesa labu ražu. Un viņš sāka pie sevis spriest, ko vai es daru. Man nav kur savākt savus augļus. Tad viņš teica, es darīšu tā. Nojaukšu savus šķūņus un uzcelšu lielākus. Un tur savākšu visu labību un citus labumus. Un savai dvēselē sacīšu, tev ir daudz labumu iekrāts uz ilgiem gadiem. Atpūties, ēd, dzer un līksmo. Tad viņam Dievs sacīja, neprātīgais, šajā naktī tev atprasīs dzīvību, kam tad piederēs tas, ko es sakrājis? Tā notiek tam, kas krāj tikai sev, bet netop bagāts Dievā. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Šodien pļaujas svētki. Un tradicionāli tie ir pateicības svētki. Mēs pateicamies par ražu, par citām dāvanām, par to, ka šī radība, pasaule un viss, kas tajā mūs uztur un tamlīdzīgi. Mums ir daudz dots. Tāpat kā tam vīram evaņģēlijas stāstā. Mūsu šķūņi nebūtu nav tik tukši. Taču cilvēks sen vairs neatrodas tikai saņēmēju lomā. Viņš tagad pats ir veidotājs un radītājs, bet pasaule izēvielu avots. Pasaulē reti kurš lasa kastaņus. Parasti ko noderīgāk, ko vajadzīgāk, kādus izmantojamākus resursus. Pateikties par to, ko bieži saņemam uz tā rēķina, ka daba kļūst piesārņotāka un resursi neatgrieziniski izmantot, vienā brīdī par to pateikties sāk šķist tā kā mazliet neiederīgi. Tā vietā, protams, var šo svētku svinēt ar zinām romantikas un sentimentāls pieskaņu, runājot par to, kā bija kādreiz. Taču tam, kas bija, kādreiz nav spēks mūs vest uz priekšu. Pagātne nekad nav labāka par šodienu, lai kā mums šķistu. Tā tikai mums šķiet, ka, ja vien izdotos atgriezties pie labā, kas bija pagātnē, mēs varētu atrisināt šodienas problēmas. Nē, šodienas problēmas var atrisināt nevis pagātne, bet nākotne. Tās pārvērtības, kas ar mums būs iesākušās šodienā. Tāpēc pļaujas svētku aicinājums nebūtu nav atpakaļ pie dabas. Mīlēsim dabu, stāsimies pretī visiem, kas to posta, kas to izspiež, kas to piesārņo. Varbūt šie svētki vispār nav par dabu, bet par to, uz ko daba kā tāda zīme un metafora mums vēlas norādīt. Pļaujas svētki. Pļaujas svētkiem, un tas taču ir ierakstīts jau to nosaukumā, ir jākļūst par izaicinājumu uz pārvērtību un to pārvērtību apzināšanos, kas jau ir notikušas. Kas ir pļauja? Pļauja pati par sevi ir lielas pārvērtības sākums. Tas, kas iepriekš bija vienkārši audzis, dažiem labiem piepalīdzot, tagad tiek nopļauts, tiek nodots cilvēkam, kurš to pārvērtīs tajā, kas nonāks uz mūsu galda vai jebkur citur. Ja līdz pļaujai tas dominējošais spēks atradās augšanā, dabā, tad pēc pļaujas un pašas pļaujas dzinējspēks ir kultūra, cilvēka radītais, konstruētais, veidotais. Patiesībā pļaujas svētki iezīmē kādu jebkuru attīstību, izsakošu musturu. Mūs attīsta nevis atgriešanās labajos vecajos laikos.
vēl stingrāk ieķeršanās tajā, kas kādreiz bijis, un bieži bez mūsu līdzdaļas audzis, veidojies iepriekšējās paudzēs, bet gan tā visa saņemšana, aptveršana, novākšana un nodošana kādam procesam, kas no tā visa izveidos, destilēs, izskalinās labāko, un tad tam pievienos, to papildinās, to bagātinās ar mūsu līdzdaļu, ar mūsu domām, ar mūsu laikmetu. Process, kas augstākā mērā cienīs novākto, bet neapmierināsies ar to. Redziet, pļaujai ir vēl viens svarīgs aspekts. Tā savieno savā starpā to, kas iepriekš ir audzis atsevišķi. Katrs labības stiebrs varēja uzskatīt sev par ķēniņu un kungu. Taču pļauja nozīmē sajaukšanos visam ar visu. Tā ir sevis aizliekšana un visa mana es padošanās. Es vairs neesmu es, tas lielais labības stiebrs, kad notiek pļauja. Es domāju, ka pats dārgākais ir šis garais, lielais, citiem redzamais stiebrs, bet izrādās, labākais manī ir no tā vienas neredzamais graudi. Bet tas, kas notiek vēl tālāk, arī pēc tam, kad tu esi aptvēris, ka tas lielākais tevī nav labības stiebrs, bet neredzamais graudi, tas, kas notiek vēl tālāk, nozīmē vēl lielāku sajaukšanos, savienošanos. Mēs zinām, ka graudi tiek samalti un rodas milti. Un milti savienot ar ūdeni un vēl ar šo to karstumā to par maizi, par rezultātu. Vai tam labības stiebram tas varēja ienākt prātā? Nekad. Un, manuprāt, šī pļauja kā tāda metafora ir laba, lai atgādinātu mums, ka mūsu ikdienas apziņa, tas, kas mēs domājam, kas mēs esam, ir kā šis labības stiebrs, kam šķiet, ka tas ir viss, kas viņš ir. Bet tā labības stiebra problēma ir, ka viņa skatījums un izjūta nevar un nespēj ietvert visu procesu, kurā tas būs un jau ir neizbēgam iesaistīts. Pļauju svētki. Mums uzdod jautājumu par to, kas mēs esam. Kur mēs esam šajā visu esību no tās pirmās dvašas veidojošajā un pārveidošajā procesā? Vai esam vēl tikai labības stiebrs, katrs izvējies savā varenībā un pārākuma apziņā par citiem? Vai varbūt jau esam apjautuši, ka nesam sevī kādu kodolu, pie kura var tikt, vien visam pārējam, ko domājam par sevi, kas mēs esam, ejot bojā? Bet varbūt kāds jau ir izgājis cauri šim tuksnesim un dvēseles tumšajai naktī, tur, kur viss sajaucās kopā un nevar vairs saprast, kur rīts un vakars, un varbūt kāds jau ir sācis sajust miltu smaržu. Pļauj svētki mums, egocentriskajiem labības stiebriem, ieskicēja visu lielo stāstu. Jo daba ir viens no logiem uz lielo stāstu, uz lielo dzīvi, visas būtības pamatu. Uz Dievu. Patiesībā arī mūsu attieksme pret dabu kaut ko saka par tām, par to kvalitāti, kādās atrodas mūsu attiecības ar Dievu. Nav noslēpums, ka nostāja pret dabu cilvēkiem ir bijusi dažāda, dažādos laikmetos. Cilvēki no dabas ir baidījušies, mēģinājuši tai pielibināties, kaut kā to piekukuļot, centušies to izprast, kontrolēt, mēģinājuši to uzvarēt, privatizēt, padarīt par savu vajadzību apmierinātāju, kas līdzīgs vērojams arī cilvēku un dievu attiecību dinamikā. Bet vienā brīdī mēs izaugam līdz tam, kad saprotam arī mēs paši esam dabas daļa. Un kā šī lielā veseluma vienai daļai, tad nu katrai mūsu rīcībai ir jābūt saskaņā ar šī lielā veseluma labumu. Tas ir tā saucamais ekoloģiskais imperatīvs, ko jau pirms vairāk kā 30 gadiem formulēja filosofs Hans Jonas. Mums visiem ir jābūt vienai zemeslodes lietošanas pamācībai. Katrs grauds ir atbildīgs par to, vai nekas nekavētu tapt miltiem. Graudiem ir jāapvienojās savā starpā un jāvienojās par to, ka tas ir viņu mērķis. Nevis cīnīšanās savā starpā, kurš lielāks un kurš apaļāks. Arī cilvēks ir
ceļā uz to, ka pārvarēja savu nošķirtību, noseparēšanos no dabas, ko izraisīja bailes vai pārākums. Arī cilvēks ir ceļā uz to, ka viņš pārstāja uz dabu un šo pasauli skatīties caur atsvaigas caurumu, bet apzinās sevi kā daļu no visa, kā vienu vijumu lielajā tīkvā, kurā viss savienots ar visu. Ne tikai par to, ko daba mums dod, par vīnogām, aboliem, kastaņiem mums jāsaka paldies, bet par to, ko tā mums māca, par to arī. Un pamazām mums ir jāsaprot, ka katra mūsu rīcība attiecās ne tikai uz mums, bet uz visiem. Katra mūsu pamodinātība pamodina citus. Katra gaisma dara lielāku kopējo gaismu. Un pļaujas svētki norādu šo līdzcietību un pievērstību visam, arī vismazākajam, arī pret sevi. Apverot, ka arī mēs katrs esam tikai vienā lielā tapšanas un pārvēršanās noteiktā punktā. Tas, ko mēs redzam, ir tikai tas, kas ir aiz mums mazliet un tas, kas mums mazliet priekšā. Mums liekas, ka mēs pārredzam visu laukumu. Mums kādreiz liekas, nu ja mīgava ir izklīdus un tums vēl nav sākusies, ka mēs esam varen cilvēki, ka mēs esam no apvāršņa līdz apvārsnim, lieli. Taču tik reti, ka mēs pamanām, ka mēs esam nekas cits kā tas, ko Jēzus par mums teica. Viņš teica, es esmu ceļš, arī mēs esam ceļš. Jā, mēs esam daļa no kāda liela tapšanas procesa. Un mūsu dzīves arī tad, kad tās iezīmējuši datumu, ko mēs redzam iekauts kapakmeņos, arī mūsu dzīves, un mēs paši nebūt neesam pabeigti. Un tad, kad mūsu dzīvē, mūsu vienīgā mums pazīstamā apziņa, šis labības stiebrs, saņem pirmās plaisas, kad sākās šī pļauja un kaut kas mūsos jau iešķiļās, un mēs sākam saprast, ka ir kaut kas vēl, kā tikai šis cildenais, garais, lielais labības stiebrs, tajā brīdī mūsos iespīd tas, kas varbūt mēs patiesībā esam. Tāpēc nebaidīsimies to tiem brīžiem dzīvē, kur mūsu dzīves sagrīļojas. Būsim iecietīgi arī pret savām nepilnībām, vājībām, kļūdām. Atradīsim gudru pieeju dzīves grūtībām, tumšajiem posmiem, arī zaudējumiem un sāpēm. Arī tās visas pieder pie šī tapšanas procesa. Jo, lai notikt pārmaiņas, mums katram ir jāsastopās ar savām robežām. Ar to, ar ko sastapās vīrs Lūkas evaņģēlijas stāstā. Ar to, ka mūsu pilniešu čūņi, izveidotās dzīves, sasniegtās virsotnes patiesībā nozīmē tik maz. Tad, kad apjaušam, ka esības uzdevums ir ne tikai kāpt, bet arī krist. Mūsu dzīves dažkārt var kļūt ļoti cauras, taču mēs reti, kad zinām, ko šie caurumi var radīt. Taču šiem caurumiem, šīm atskārtām, pie kurām nonāk bagātais vīrs Lūkas evaņģēlijā, patiesi ir ļoti transformējoša nozīme. Ir kāds stāsts par vienu ūdens nesēju, kurš nes ūdeni. Viņam bija divi spaiņi, ar kuriem viņš katru dienu nes ūdeni, no avota līdz mājām. Taču vienam spainim bija mazs caurums, otrs gan bija perfekts un ļoti lepns par to. Un vienmēr, kad ūdens nesējs nokļuva galā, caurais spainis, protams, bija pustukšs. Un tā tas notika vienmēr. Ceļa galā viens spainis bija pilns, lepns, bet otrs pustukšs, pazemots, vainīgs. Pilnais spainis bieži pārmet caurajam, ka tas spēja līdz galam atnest tikai pusi no ūdens. Kas tas ir? Caurais spainis jutās vainīgs. Veselu gadu cieta šos pārmetumus un kritiku. Šis caurais spainis reiz sacīja ūdens nesējam, ka ir ļoti vainīgs, ļoti kaunās par to, ka pat pieliekot visus spēkus, viņš var līdz galam atnest vien pusi no ūdens, ko viņam vajadzētu nest. Taču ūdens nesējs tam atbildējis, ka caurajam spainim nav ne mazāko iemeslu būt beidīgam un apsolīja atceļā kaut ko parādīt. Izrādījās, ka caurā spaiņa pusē visa ceļa garumā zied brīnums skaistas puķis.
Pretējā ceļa puse bija tukša, tur neziedēja nekas. Un ūdens nesējs sacīja, ka viņš zināja visu šo laiku, kas painīja caurums. Taču tā vietā, lai to aiztaisītu ciet, viņš caurā spaiņa pusē visa ceļa garumā iestādīja puķis, sasēja puķis. Un katru dienu no caurā spaiņa tekošā ūdens trūkviņa tās ir laistījusi. Un tagad puķis ir izaugušas, un ar tām var greznot ūdens nesēja māju. Tā kā nav iemeslu bēdāties, viņš teica. Tieši tas, ka tu esi tāds, kāds esi, ir spējis radīt skaistumu manā dzīvē. Un es tev pateicos par to prieku, ko esi man sagādājis, pats nemaz to neapzinādamies. Arī kā cauri spainis tu vari dot ko labu, tikai tas jāgrib redzēt. Daba mums māca, ka tajā nekas nav taisns. Un tomēr tieši viņa ir tā, kas auga. Vai esam pamanījuši, ka visas taisnās lietas novietojas tikai, bet daba auga. Un viss, kas tajā ir padots pārvērtībai, aug tikai tas, kas nav taisns. Jā, patiešām tādai pārvērtībai padots arī ir cilvēks. No labības stiebra uz maizi. Jo arī mēs neviens neesam taisni. Mēs patiešām tādi neesam. Ja kādam tas vēl nav skaidrs, tad tāpat kādreiz būs. Bet varbūt tieši tāpēc. Tieši tāpēc, ka mēs neviens neesam taisni un visi esam ar kādu caurumu sevī. Tieši tāpēc mēs esam būtnes, kas augam un nekad nepārstājam augt. Lūk, to es gribētu mums katram un arī sev vēlēt šajos pļaujas svētkos. Nepārstāt augt. Āmen.